Labdien! Šodien mēs neanalizēsim atsevišķus cilvēkus. Mēs analizēsim tekošo situāciju, to, kas notiek pasaulē. Jo kas man uz to pamudināja? Pirmkārt, diena četri ķimi. Es visur dzirdu cilvēku uztraukumus, bažas par to, kas būs, ka tagad ārprāts koronavīrus pasaulē ir... Un kā tagad tāda epidēmija un uzraksti, kas sastopami jaunumu slējās, viņi pārsvarā ir par pēdējiem notikumiem un virsraksti, ko darīt, lai nesaslimtu. Bet es gribu parunāt par šo tēmu drusciņ no cita virsraksta. Ko darīt, lai dzīvotu? Ja mēs izejam... No tādām vispārējām patiesībām mēs tagad esam Kali Jūgā un kaut kādā mērā mēs visi esam neglābjami slimi ar garīguma trūkumu, ar to, kad esam aizmirsuši par Dievu. Tā ir tā galvenā slimība, viņa nav ķermiņos, viņa ir mūsu galvās. Un kas attiecas par šo vīrusu, es gudri neprātuļošu to līdzos, katru bija, kā sakam, daiļi dirst par kaut kādu aktuālu tēmu, ziniet, jebkurš māk. Bet paanalizēsim šo situāciju, izejot no kalendāra līnijām, no reālām laika līnijām, mēs sakam, ka kalendārs praktiski visu izskaidro. Un tad pamēģināsim paanalizēt šo situāciju, ieskatoties laika līnijās. Varbūt mēs ieraudzīsim kādu dziļāku plānu aiz visa šī te projekta. Kāpēc es viņu saucu par projektu? Tāpēc, ka viņš ir mākslīgi cilvēku radīts projekts, nāca viņš gaismā Čuvenvilnī nāca gaismā, un tas ir praktiski jau kā vispasaules projekts, jo Čuvenvilnis tas bija Vilnis, kura 13 dienu Vilnis, kur ieslēgtas pasaules enerģija, tātad benefaktors atrodas likteņa zīmogā pasauli un virzās uz likteņa zīmogu pakārtais, 12. Arkāns pakārtais. Tātad, ko mēs no tā varam secināt, kad visu pasauli iekar tādā kā striķītī, upuri lomā striķītī iekar visu pasauli. Pasauli, praktiski nevis pasauli iekar, pasauli pati virzās uz to, lai tiktu iekārta šī striķītī. Tad redziet, cik interesanti nostrādā pārnesums. Reālais Čuvenvilnis bija no 5. Janvāra līdz 17. Janvārim. Viens Čuven, 13. Arpāl. Tas bija reālais Vilnis. Un šī laikā 7. Janvārī 3 bent tika identificēts, ka tas ir, kas tas par vīrusu, tika identificēts. Un 9. Janvārī jau bija pirmais mirušais no šī vīrusa. Tātad šeit ieslēgts tas, ka pirmais nav pēdējais, men enerģija un ceturtais arkāns, pirmais cirušais bija vīrietis, vīrusa identificēšana, arkāns, otrais liktenis zīmoks, virspriesteriene, enerģija ben. Nu un praktiski laikā, kad šis te Vilnis, laika Vilnis atainojās pārnesumā, pārnesuma Vilnis Čuven, tā šogad sanāk šinī tautas gadā, ritēja laikā no 25. Janvāra līdz 8. Februārim. Nu, ko jūs atceraties, 25. Janvāris, 8. 6. Februāris. Nu, sākās masu histērija. Saslimušie Itālijā, saslimušie masu histērija Japāņam, Japānu, saslimušie Itālijā, Tenerife, Spānijas karalistas teritorijā reģistrēta slimība. Nu un tā tālāk, tas viss jau iziet, teiksim, tādā ažiotāžas līmenī. Bet skatīsimies iemeslus. Skatīsimies iemeslus. Tad kur mums jāmeklē slimības šī te notikuma iemesli?
Tātad pirmkārt mums jāapskatās, kāds tad iet materializācijas cikls. Kāds tad iet materializācijas cikls šajā laikā? Materializācijas cikls šajā laikā, tas ir 63 dienu periods, kur, kāda, kur materializējās konkrēta enerģija. Materializācijas cikls šajā laikā, tas ir ok materializācijas cikls, kur ok enerģija materializējās caur Benu. Benu enerģija, viņa ir interesanta. Ne tikai ar to, kad Benu dienās iesākas lieli kari, ne tikai to, ka viņa ir tieši un mērķtiecīga kā raidīta bulta, kad viņa ir skaidri novilkts virziens, divi Benu, tātad šeit divi virzieni, kā saka, novilkti ar šo te epidēmiju. Materializācijas cikla komandors ir 12 ok, un izpildītājs ir 2 ben. Komandors 12 ok, tātad viss jau vīrus jau sen iztaisīts, viss izspriests, viss ir salikts pa plauktiņiem jau iepriekš. Tā nav nejaušība. 12 ok tiecās uz 13 čuveni. Un tieši čuveni vilnī šis te vīrus tika palaist pasaulē. Bet kas ir interesanti šajā materializācijas ciklā? Tas, kad izpildītājs Ben. Ben pieder pie Akašas krusta, pie četru teskatlipauku krusta, tā ir sarkanā teskatlipauku zīme. Tie ir četri nāves un mūžības dievi, četri teskatlipaukas. Sarkanais teskatlipauka Ben, dzeltenais teskatlipauka Vicilu Pučli, Lamat, melnais teskatlipauka Ecnap un baltais teskatlipauka Akbal. Tātad sarkanais teskatlipauka, viņš atbild par asinīm, par cilvēku ķermeņa enerģetiskajām sistēmām. Viņš darbojas ar miesu. Agrāk Acteku laikos, kas zināmā mērā bija asuru civilizācijas, arkaniem teskatlipaukam ziedoja cilvēkus, viņiem dzīviem novelko tādu. Lūk tā. Bet vēl viena lieta ir, kas tiešām norāda, ka šī te materializācijas cikls attiecas uz kaut ko, ko cenšas izmainīt cilvēku ķermeņos. Cenšas iedarboties uz cilvēku bailēm par materiālo stabilitāti, drošību. Melnais caurums atrodas 4. Atslēgā. Šī cikla melnajā caurumā ir 4 īmiši. 4. Atslēga ir materiālā un arī veselības stabilitāte. Un īmiši ir jauns sākums. Redziet, melnajā caurumā tas viss ir. Melnais caurums ir milzīga enerģijas koncentrācija. Tad īmiši jauns sākums. Uz ko tas norāda? Es teicu, ka kādam, kuram ļoti gribās pārvaldīt pasauli, viņa acīm nepaliek nepalaisti garām tādi interesanti pēc Grigoriāņu datumi, kā šādi skaitļu salikumi, kā 21. Gadsimta sākums, 2001. Gads, tālāk 2020. Gads, nu jūs saprotiet. Es septembrī runāju par to, ka tiks līdz ar jaunā gada iestāšanos tik veiksta kāda akcija, kas praktiski būs akcija jaunās pasaules kārtības ieviešanas ietvaroša, šī akcija būs. Bet tas bija mans pieņēmums, kad tas būs saistīts ar naudas struktūrām, ar naudas lietām, ar jaunas naudas ieviešanu. Šeit es redzu, ka tas viss sākās drusciņi no cita gala. Parādās pēkšņi epidēmija, no kuras tiek taisīta, parādās vīrus, no kura tiek taisīta epidēmijas ažiotāža. Ažiotāža šī, kas raksturīga epidēmija. Īmiši tad ļoti interesanti, kā saka, šeit jaunu sākumu sākt. Tātad, ko ar to var gribēt panākt? Ko ar to var gribēt panākt? Ar to var gribēt panākt, nu, pēc cilvēku loģikas vienu lietu, lai tad, kad šī te jaunā
kārtība tiek deklarēta un ieviesti kaut kādi likumi, lai visi atrastos savās mājiņās, lai nebūtu īpašas kustības pa pasauli. Tā kā, saprotat tā, ja kādam kādā vietā nepatīk, viņš paņem aizbēg, pārbrauc, nē. Šeit visi nostādīti, nosēdināti mājiņās un visi iepazīstas ar noteikumiem katrs savā mājiņā. Nekādas īpašas braukāšanas skaidīšanas nav, visiem jābūt saliktiem plauktiņos. Tad ir momentā, kad tiek manifestēts kaut kas ļoti svarīgs. Tātad, zināmā veidā, jāaptur cilvēku kustību pasauli. Nu, un šis te vīrus ar tik lielu inkubācijas periodu līdz 28 dienām ir baigi vienreizējs iemesls, lai šo cilvēku kustību apturētu. Redziet, pārbaudīt ir nav, arī uzreiz nevar. Ja man jāsaka atklāti, man viena sieviete zvanīja, viņas māte uztraukusies. Tad es saku, es vairāk uztraucos nevis par to, ka šāds vīrus parādījās, bet tad drīzāk ir jāuztraucās par to, kad tiks atklāta zinātniekiem vakcīnu par šo vīrusu un visus aicinās nopotēties pret infekciju, nu tad būs pa nopietnam jāuztraucās, ko mums taisās iebarot. Bet pagaidām pamēģiniet saprast, kad tas ir atgādinājums. Nekas jau nenotiek nejauši. Dievs veidojot Tas nav cilvēku projekts. Neviens projekts, ko cilvēki bīda šī pasaulē, bez tā, ka Dievs atļauj tam bīdīties, viņš nevar realizēties. Un Dieva interesēs ir atgādināt cilvēkiem mazliet par to, lai viņi dzīvo īstu dzīvi. Hop, tu vari saslimt ar vīrusu un nomirt. Tas no tā neviens nav pasargāts. Atvaino lūdzu. Tev ir visi nomirsim. Bet kāpēc sākas panika? Kāpēc sākas bailes? Tāpēc, kad daudz nedzīvo īstu dzīvi. Un šeit ir iespēja cilvēkam padomāt, vai viņš dzīvo īstu dzīvi, vai viņš ir laimīgs, vai viņš dzīvo tādu kā dzīves surogāt. Un saprotiet, ka pēkšņi, kā saka, tu saproti, ka tu īstu dzīvi nedzīvo un tev paziņo, kad vīrus, ar kuru tu vari saslimt un nomirt, tas uzreiz liek domāt par to, pagaid, es vēl esmu paspējis īstu dzīvi dzīvot vai nē. Es esmu paspējis kaut ko šinī dzīvē saprast vai vēl neko. Un op, man tagad jāaiziet un es neko neesmu izdarījis, neko neesmu sapratis un varbūt pa īstam tā bez bailēm. Bez bailēm un bez sevis žēlošanas. Ar pilnīgu pasaules skaistumu pieņemšanu un mīlestību sirdī es nemaz neesmu dzīvojis. Redziet, kāds interesants. Interesanti ir tas, kad šis te vīrus vēl parādījās 13. treideviņos. Un kāda zīme treideviņos bija? Ziniet, pēc kā treideviņu ciklu, kas raksturo treideviņu ciklu? Nevis diena, kad sākās treideviņu ciklus. Bet treideviņu ciklu, tas ir dvēseles ciklus, emocionālais ciklus, raksturo vidējā treideviņu cikla diena 14. Treideviņu cikla centrs raksturo. Un apstīsimies, kas tad šīs treideviņos bija tā centrālā diena? Tā diena centrālā bija 13. Ok. Nu, kas zina kalendāru, man nekas nav jāpiebilst. 13. Ok, kuras saistīts ar... 20. Arkānu zīmogu dieva tiesa augšām celšanās. Atmiņas atvēršanās 13. Ok vēl sauc visa beigas. Ok ir saistīts ar nāvi daudz vairāk nekā kimi. Kaut arī šī diena, kad es runāju par to, ir 4 kimi, un ja saucās 4 nāvi, tā ir vienkārši formas nomaiņa. Ar zemes dzīves beigām saistās vairāk navēls ok, kas sevi ietver cilvēka likumu, cilvēcību, mīlestību un nāvi. Tāpēc, kad nāve ir tā, kas piešķir jēgu dzīvē. Ja mēs būtu nemirstīgi, nebūtu nekādas jēgas tam, ko mēs šai dzīvē paveicam vai nepaveicam. Nāve ir tā, kas piešķir dzīvē šo eksistenciālo jēgu. Tāpēc, ka dzīve ir laicīga, viņa ir laikā, viņa ir laicīga. Un redziet, sociālā nosacītībā
sociālā nosacītība šī laikā, kad parādās vīrus, iet čikšana vilnis atbild par veselību sociālā nosacītībā. Sociālā nosacītībā tas izpaužas tā, kad kaut kas, kā saka, maziņš, čikšana maziņš ir tāds sīks, smalks, iet uz kabanu. 8 čikšana, 7 kabana, bet sociālais pārnesums, tas ir čikšana vilnis šī laikā, tas iet, kā saka, uz izplatību. Un praktiski bija jau kaut kas, kas liecināja par to, ka dienā 11. Janvārī, jeb dienā 7 kabana, šī te vīrusa izplatīšanās pasaulē jau vairs nav novēršana. Es vēl gribu atgādināt par to, kad ja vilni enerģija ir aizgājusi līdz septiņniekam, tad process jau ir aizgājis neatgriezeniski. Viņš vairs nav novēršams vai pagriežams citā virzienā. Un šeit ļoti interesanti. Es vēl to kursos maģijas akadēmijā neesmu mācījies, bet sākas dēmona Andrasa vārtu cikls. Tas ir vārtu ciklu, kas ilgst 73 dienas, pārvalda dēmons Andras. Viņš tāds interesants subjekts ir, Andras. Tas ir, nu, kā man to paskaidrot, tad mistisks dēmons zivs zīmes otrās puses enerģija. Tas viņā ir tas alķīmiskais elements, kas saistīts ar dažādām apziņas transformācijām caur ķīmiskiem līdzekļiem, dažādiem ķīmiskiem savienojumiem, caur aizliegtām vielām. Dēmons Andras darbojas. Un viņš atbild par lietu ātru izplatību, teiksim tā, par nu, kā man būtu pareizi pateikt, viņš pārnēsā ne tikai idejas, bet var pārnēsāt arī slimības ļoti ātri un ļoti, kā saka, sekmīgi. Dēmons Andras palīdz lietām multiplicēties un kaut kādam, teiksim tā, vienai lietai izpausties daudzās vietās un daudzās variācijās. Redziet kā, dotajā momentā tā fāze, kad jau runā par to, ka tas vīrus ir jau Latvijā, kā saka, reģistrēts, kaut arī es vēlreiz sakoju šo nodarbību maģijas akadēmijas veidoju kā publisko, tāpēc, lai jūs neļautos panikai, nevis, lai sētu paniku, lai jūs būtu mierīgi, lai jūs saprastu, ka bez visaugstākā, bez Dieva atļaujas, bez Dieva mandāta, neviens nevar ne saslimt, ne nomirt. Un lai jūs saprastu, ka ir sācies kāds globāls projekts, un jums jābūt piesardzīgiem. Protams, rokas ir jāmazgā un augļi, viņi ir jāmazgā, jebkurā gadījumā ir vīruss vai nav. Parastā gripa aiznes ne mazāk dzīvību. Ja cilvēkam ir novājināts organisms, ja nav imunitāte, viņi var nolikt zārkā arī parasta gripa. Un redziet, šodien interesanta diena. Un šo dienu pārvalda arcinēņģelis Kasielis, saturnēņģelis, enerģija Kimī, liktenis zīmoks nāve 13. Laba diena, lai paskatītos uz dzīvi un ieraudzītu šo realitāti mazliet no cita rakursa. Lai atstātu savu veco formu ar bailēm, ar bailēm no rītdienas, ar bailēm no tā, kas būs. Ja tu baidies no tā, kas būs, tu baidies no dzīves principā. Tu principā baidies no dzīves.
Jo dzīve ir tas nezināmā spēle, kur katra nākamā diena ir pārsteigums, tāpēc, ka tu nezini, kas viņā būs. Ja tu baidies no rītdienas, tu baidies no dzīves. Un, lai atstātu šo te pagātnē savu bailīgo es, kurš baidās no rītdienas, un pārietu jaunā es, kurš ar interesi gaida šo te rītdienu, ar interesi gaida, kas būs rīt. Nu, ar apokalipsi, Armagedons, nu, kurai paaudzei ir bijusi tāda iespēja vērot uz zemes, kā noris Armagedons. 5000 gadi cilvēki tādas brīnumas nav redzējuši, varbūt mums izdodas. Lūk, tad runa ir par pārēju jaunā formā. Runa ir par to, kad... Šis ir laiks, kad mums pareizi ir jāsaprot, kas notiek. Ja jums interesē, kas tagad ir melnajā caurumā, varu pateikt, kam tā ir mutācijas, kā saka, enerģija, bet viņa ir vienlaicīgi melnajā un baltajā caurumā, tur ir 14. Treidiviņu diena un... Treidiviņu cikla viduspunkts un materializācijas cikla viduspunkts sakrīt vienā dienā. Un šī diena ir divi kan. Un divi kan tas nozīmē, ka mutācijas iet divos virzienos. Ja šī diena iekrīt vienlaicīgi baltajā un melnajā caurumā. Mutācijas iet, var iet negatīvajā virzienā. Un mēs varam uzzināt... ka šis vīrus varbūt, kad mutēs vēl kaut kādā vēl sarežģītākā modifikācijā, kur nemirs 3%, bet 30% pļaus nost, ziniet, lai tā pa īstam sabaidītu. Va tādu varam uzzināt. Var mūsu pašu ķermenis, mūsu pašu organismu sistēmas, mūsu pašu vielmaiņa, tā mutē. Mēs jau arī esam pakļauti mutācijai, ne tikai negatīvai, bet arī pozitīvai. Ka mums nekāds vīrus mūsos nespējas iedzīvoties. Mūsu ķermenis mutējas un praktiski, kā saka, vīrus viņā ienākot, viņš automātiski pakļauts nāvē. Jā. Mēs... Iegūstam šo te imunitāti. Redziet, ir mūsos tāds brīnums iekšā, ka mūsu apziņas kvalitāte nosaka ķermeņa funkcionālo kvalitāti. Ja mūsu apziņa funkcionē perfekti, ja mums sirdsapziņa ir tīra, ja mēs zinām, ko daram, ja mēs atzīstam, kad ir Dievs, un Dievs ir mīlestība. Es vakar izlasīju ļoti interesantu frāzi, ko biju daudzreiz lasījis. Bet nekad nebiju šai frāzē pievērsis uzmanību. Un šī frāze tāda īsa, skolnieks atnāk pie garīgā skolotāja un jautā, guru, seks bez mīlestības ir grēks? Skolotājs atbild, tu ko jūs tā piesējušies tam seksam? Bez mīlestības viss ir grēks. Saprotiet, ja mūsos ir mīlestība, mūsos ir pieņemšana, mūsos ir piedošana, nevis žēlums pret sevi, bet piedošana sev. Izpratne par to, ka mēs, kad mums ir kaut kas jādod šai pasaulē, nevis tikai jāparazitē uz viņas. Tad mūsu ķermenī notiek labvēlīgās mutācijas. Un nekādi vīrusi, nekādas infekcijas mums neko nevar izdarīt. Tā kā domājiet pozitīvi. Domājiet par to, kā domāt pozitīvi. Ja jums vēl nesanāk domāt pozitīvi, tad centieties to darīt. Tas ir galvenais, ko jūs varat iemācīties šajā vilnī, kur ceturtajā atslēga atrodas ķīmija. Un kurā viss norāda uz to, ka tas, par ko pasaulē ceļ paniku, vēl ies plašumā, jo Agbal enerģija, viņa iet uz enerģiju men. Tas izplatās, kā lai to pasaka, visā pasaulē.
Lūk, tas ir uz iziešanu, iziešanu plašumā, pārņemšanu. Tikai es vēlreiz saku, skatoties jaunumus, padomāju, cik daudz tur ir reālās briesmas no vīrusa un cik daudz ir panikas izplatīšana pasaulē. Visos šajos tekstos apzināta panikas izplatīšana. Kā tur bija? Tagad ir aizgājis Agbau Vilnis. Agbau Vilnis iet uz meni, bet iesaistīti arkāni ir Fortūnas ritenis, desmitais arkāns. Virzās uz pirmo arkānu Maks, meistars. Speciālists. Tātad speciālisti un meistari izmanto Fortūnas riteņa griešanos vienmēr savā labā. Lūk tā. Pavērojiet meistaru attieksmi. neticiet tam, ko raksta, kā saka, riņķī un apkārt un runā un kliec. Paklausieties, apskatieties, ko par to runā meistari. Infektoloģijas profesori, cilvēki ar pieredzi, kas runā no savu zināšanu un gadiem ilgas pieredzes, no gadiem ilgas pieredzes skatpunkta. Nevis izejot no bailēm panikas un vēlēšanos radīt cilvēko sažiotāšu. Jo katrai briesmu vēstī var piekabināt trīs reklāmas un nopelnīt uz tā kaut ko. Lūk tā. A tā, šodien publiskā nodarbība. Nākošajā jau ceru runāsim par konkrētām, par to, kā kalendāru līnijas darbojas konkrētu cilvēku dzīvēs. Čaviņu!